Simfonieta Rīga apņēmīgi dodas pretī savai jaunajai 8. koncertsezonai. Pēc uzlādētas un notikumiem bagātas vasaras arī sezonas atklāšanas koncerts solās būt nemazāk interesants. Beethovena 4. simfonija šķiet viens no skaistākajiem klasicismu perioda skaņdarbiem. Mēs esam gatavi pie šī darba atgriezties vēl un vēl. Pirmo reizi tiekamies ar Alvanu Bergu. Viņa liriskā svīta ir tiešām izcils šedevrs, kas ir pārpilns mīlestības, ārkārtīgi skaista emocija. Te pašā laikā uzrakstīts ar nevainojumu kompozicionālo tehniku, tiem laikiem visai novatoriski. Magnusa Lindberga dinamiski romantiskais vijoļu koncerts kopā ar Evu Binderi solās būt tiešām patiesas notikums. Magnusa Lindberga mūzika ir joprojām mūsu uzmanības centrā. Šis darbs, kas atšķirās no Magnus iepriekšējiem opusiem ar to, ka orķestra resursi tiek izmantot taupīgi, ja pašā laikā viņa meistarība pat jau panāk neticami krāšņu un krāsām bagātu skanējumu. Tiksimies lielā ģildē, gaidām jūs visus!